Tintnīca sapņotājiem iecerēta kā vieta, kur satikties kultūrvēsturē, literatūrā, mūzikā un mākslā ieinteresētiem jauniešiem. Kā arī padziļināt viņu zināšanas par latviešu rakstnieku un mūziķu Dairadi, saistot to ar sapņiem sevi izpaust. Šīs pasākuma sērijas būtībā ir mēģinājumi ieraudzīt, kas te ir par sapņiem, aktualizēt šo autoru Dairadi un tad arī skatīties, kā tas atskanas mūsdienās. Pirmais rakstniecības un mūzikas muzeja pasākums jauniešiem veltīts Eduarda Veidenbauma Daļradei. Pērn pavasarī dzejnieku memoriālā muzejā Kalāčos literatūrzinātnieks Māris Salējs, pētot dzejnieku arhīvu, atrada līdz šim vēl nepublicētu Veidenbauma dzejoli. Šis neparastais atradums iedvesmoja jauniešus izteikt savus pārdomus par Veidenbauma Daļradi. Man vienmēr arī skolas laikā, kad lielākoties jau visi dzejnieki ar siriālas tracinas kaut kādā mērā, tad Veidenbaums bija viens no tiem, kas aizķēra jau pat mācoties skolā par viņu ar to nu, kaut kādā ziņā pat laikmetīgie dzējai pielīdzināmo. Kārtīgs darbs un karjera. Vot tā ir dzīve. Nevis tavi mākslas komēdija. Kas tās par urbānajām Madonām vai klusā centra pavadām? Veidenbaums visvairāk mani personīgi ir tieši iedvesmojis ar viņa mājām un muzejas, kur pašlaik atrodas, jo vasarā tur atrodoties, tur ir pilnīgi cita pasaule, nekā, piemēram, pilsētā vai mācoties skolā. Veidenbaums arī būtībā ir iedvesmojis caur Kalāčiem tieši, kurus arī esmu sanācis daudz pavadīt laiku, tāpat arī caur viņa dzejas rindām un dažiem uzskatiem vai tam, kā viņš pauž savu viedokli. Savas izjūtas par Veidenbaumu kinovalodā pauda arī Riseb audiovizuālās mediju mākslas nodaļas studenti. Pēc Arno Junzes biogrāfiskā romāna Es nemiršu nekad motīviem uzņemts īsfilmu cikls. Tieši Veidenbaums, viņš tā kā, par cik es iepriekš nu, zināju par to, kas viņš ir Latvijas dižgars un tadagrā, tad viņš tā kā vienkārši skatījās pār mums kā tāda saulīta un spīnēja virsū un tad mēģināja palīdzēt mums nedaudz ar mūsu veidošanu. Pasākumi ciklā Tintnīca sapņotājiem, kas notiek muzeja krātuvē Pārdaugavā, interesantus gaidīs reizi divos mēnešos. Nākotnē iecerēts arī veidot podkāstu par dažādām ar literatūru saistītām tēmām. Līga Gaigala un Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.